Svētīgi sirds šķīstie, jo tie Dievu redzēs. Mateja 5:8. Piektdienās, pulksten 17:00, radio raidījums Tēva meitas. Labdien, mīļie radio Marija Latvija klausītāji, ir pūkstens 4 un jau 0,2 minūtes, tātad laiks raidījumam Tēva meitas. Un šodien ar jums kopā būšu es Annī Palo, un man ciemos ir kāda sieviete, un viņai vārds uzvārds ir? Zigrīda Palo. Jā, pie manas ciemos šodien ir Zigrīda Palo, un viņa mēģinās mazliet vairāk palīdzēt man izprast divu sieviešu nozīmi, apsolījumu, un arī to, ka viņām bija jāaiziet cauri. Un šīs divas sievietes ir Rebeka un Rāhele. Rāhele vai Rāela, kurā tulkojumā ir rakstīts, bet tas jau nemaina sievieti. Jā, tas tā īsumā mazliet par šodienas raidījumu, un pirms mēs sākam raidījumu, Zigrīda, vai tu varētu mūs vadīt tādā lūkšanā? Varu. Mīļas debes tēvs, mēs tev pateicamies par tavu lielo mīlestību un žēlastību, ko mēs izjūtam katru dienu, katru brīdi, ka tu esi ar mums un ka tu vienmēr iestājies par mums. Paldies tev par to, un es tev ļoti lūdzos, vadi šo raidījumu šodien, esi tu mūsu viesis, un dod mums būt paklausīgām tavām meitām. Paldies tev, ka tu mums tāds esi, un ka mēs varam nākt pie tevis jebkurā brīdī. Āmen. Āmen. Paldies, Zigrīda. Un kā jau es arī iepriekš pieminēju, mēs šodien runāsim par divām sievietēm, par Rebeku un par Rāheli. Un, mīļā radio Marija klausītāja, jūs varat droši pievienoties mūsu diskusijā, ja to tā varētu nosaukt, uzdodot savus jautājumus vai arī mēģinot dalīties savā pieredzē. Kā jūs esat sapratuši šo stāstu? Un sazināties ar mums jūs variet pa tālruņa numuru 67969131. 67969131. Un rakstīt SMS vai sūtīt ziņas caur WhatsAppu jūs variet droši uz tālruņa numuru 2 6 6 7 7 2 7 2 2 6 6 7 7 2 7 2. Un sūtīt e-pastu jūs arī droši drīkstat, tas ir atļauts ar kādiem jautājumiem vai iedrošinājumiem uz studija@rml.lv. Jā, un tāpēc, ka pagājušajā reizē mums bija divas sievietes, arī par kurām mēs runājām, Ieva un Sāra. Un Sāra ir mazliet saistīta arī ar šodienas sievieti vienu, par kuru mēs runāsim, Rebeku. Tad, es domāju, mēs sāksim arī ar Rebeku, lai tas stāsts tā turpinās. Un iesāksim ar Rebekas stāstu. Es mazliet papildināšu pagājušo reizi. Mēs runājām par Sāru, un Sārai vīrs bija Abrahams. Sārai ar Abrahamu piedzima divi dēli. Vai tā ir taisnība? Varbūt. Jā, un viens no šiem dēliem bija Īzaks. Un kad Īzaks jau bija sasniedzis kādu konkrētu vecumu, Dievs lika Abrahamam vest Īzaku uz šo kalnu un upurēt viņu.
un apjautājot savus tuviniekus, kas ir mazliet zinošāk par mani, es uzjautāju savam tētim, kas notika ar Sāru šajā brīdī, kad Īzaks tika vests uz šo kalnu un tika upurēts. Un viņš man arī atbildēja, ka šajā brīdī, kad Ābrahams ar Īzaku jau nāca atpakaļ, Sāra bija pamanījusi to, ka Īzaks un Ābrahams nav mājās, tāpēc viņi devās viņu meklēt. Bet viņai netika pastāstīts, tas varētu teikt, tas ir kā pareizais ceļš, un aizgāja ne pa to ceļu, un tajā ceļā viņa nomira. Un nākot atpakaļ, Ābrahams ar Īzaku ieraudzīja to, ka Sāra ir mirusi. Jā, un pēc tam stāsta turpinājums, stāsta turpinājumā jau ir iesaistīta Rebeka, jo Īzakam vajadzēja meklēt sievu, un tad jau ir Rebekas stāsts. Zigrīd, vai tu būtu gatava mums izstāstīt šo Rebekas stāstu? Nu, es mēģināšu, tā kā tu jau teici, kad un mazliet jau ievedi tādā, nu, varētu teikt, ievedi tādā informācijā, kas varbūt ne visiem ir zinām, bet es domāju, kad mēs visu šo stāstu esam lasījuši, un vēl mazliet par Ābrahāmu, un tā kā Īzaks jau bija pietiekami gados, viņš vairs nebija nekāds zēns, tad Ābrahāmam bija uz sirds, kad viņš atrastu, kad Īzākam atrastu sievu no viņu cilts, jo viņa bija, varētu teikt, ticīgs, Ābrahams bija ļoti ticīgs, un viņš negribēja, ka viņa šis dēls aprecētu Kanāna meitas. Un tādēļ viņam bija ļoti uzticams kalps, ko viņš kādā reizē pieaicināja pie sevis un lika viņam zvērēt, ka viņš atradīs sievu Īzākam, kas ir no Ābrahāma cilts, bet kas nav no šīm Kanāna meitām. Un ļoti interesanti. Mums tā, mēs tā neesam nekad ne piedzīvojuši, ne dzirdējuši, kāds bija šis solījums, kādā veidā šim kalpam vajadzēja zvērēt Ābrahamam. Un Ābrahams viņam lika, lai viņš savu roku noliek zem Ābrahāma ciskas. Un tas bija tas zvērests, ko viņš nedrīkstēja pārkāpt. Bet šis kalps vēl arī pēc šī zvēresta nedaudz bija tā kā samuls, un Ābrahamam teica, bet ja nu tā meitene, ko es ieraudzīšu, nebūs ar mieru būt, nākt man līdz un būt Īzākam sieva, tad Ābrahams atbildēja, tad tu esi atbrīvots no šīs vērasta. Un tā šis kalps devās ceļā, arī viņš ļoti lūdza Dievu, lai Dievs viņam parāda. Viņš ar saviem dzīvniekiem, tur bija kamieļi un kas tik tur visi viņam nebija līdzi, ar ko viņš devās, tātad uz Ābrahāma, pie Ābrahāma cilts radiem. Un viņš nonāca pie Akas, kur cilvēki nāk, gan lopu gani, gan arī citi pie Akas ūdens smelt. Un viņš lūdza Dievam, lai Dievs viņam parāda, kura būs tā, kuru vajadzētu šim kalpam uzrunāt. Un šī lūkšana bija tāda, ka nāk šī meitene, tad viņš, jau, viņš viņai lūks padzerties. Un tiešām pēc brīža nāca šī meitene, vārdā Rebeka,
Un viņš viņai uzjautāja, vai tu man dosi no sava dzeramā trauka padzerties? Un viņa teica, jā, kungs, es došu tev. Un ne tikai vien tev, bet arī taviem šiem kamieļiem. Un šis kalps sajuta, ka tā ir Dieva atbilde. Un tad, kad viņš vēl šo meiteni izprašņāja, no kurienes viņi ir, kas ir viņas vecāki, un tad viņš saprata, ka tā meitene ir tiešām no Abrahāma cilts. Un tā bija Abrahāma brāļa, dēla meita. Un viņš to visu uzzinot, viņam bija līdz dažādas dārglietas, un viņš to uzzinot, ka tā ir no Abrahāma cilts, šī meitene, kas bija ļoti, ļoti skaista un arī nevainīga viņa bija, neaiztikta. Un viņš viņai lika, viņš jau bija sagatavojis, viņš viņai lika ap pieri sprādzi, zelta sprādzi un ap abām rokām zelta sprādzi. Un viņš jautāja šai Rebekai, vai tavās mājās būs vieta man pārnakšņot? Vai tur ir tādi apstākļi? Un viņa atbildēja ne tikai tev, bet arī taviem šiem kamieļiem, šiem dzīvniekiem būs vieta. Un viņi devās uz viņas māju, kur pirmo, ko viņi satika, tas bija Labans, un tas bija Rebekas brālis. Un viņš atkal jautāja šim kalpam, no kurienes tu nāc un kas tu esi. Un kalps atkal visu šo stāstu izstāstīja, un Rebeka gāja pie sava, iekšā tātad pie saviem vecākiem, un arī to visu stāstīja. Un tad, kad viņi ieraudzīja šo pieres sprādzi un sprādzi uz rokām, tad viņi pieņēma viņu, tātad šo kalpu, un iepazina vairāk. Tas ir tāds īsais stāsts, kā tad šis kalps nonāca līdz Rebekai. Un nākošajās dienās, cik bija ilgi pagājis, tas nav teikts, bet viņš izstāstīja Rebekas tēvam to visu. Un viņš teica, nu, lai šis kalps ņem šo Rebeku, šo meiteni un ved savam kungam. Un kaut gan vecāki vēl gribēja, lai šī meita nedaudz vēl pabūtu ar viņiem kopā, bet kalps teica, mans kungs ļoti gaida atbildi, un mēs tomēr dosimies ceļā. Un tā viņi devās ceļā. Un tad, kad jau viņi bija nonākuši pie Abrahāma un Īzāka robežām, tad kalps ieraudzīja, ka par šo teritoriju, viņu teritoriju, staigā Īzaks, tātad pa saviem laukiem. Un Rebeka jautāja, kas tas ir? Un viņš atbildēja, tas ir mans kungs. Un viņa aizsedz priekšā plīvuru sev sejai, un viņa devās tātad pie Īzaka. Un Īzaks viņas, nu, tur atkal bija acīm redzot kādas pārunas un viss, bet Izaks viņas ņēma un veda savas mātes teltī, jo, kā jau Annī stāstīja šo stāstu, kad Sāra bija ceļā, kur meklēja Abrahāmu un Izaku, mirusi. Un viņš bija ļoti to pārdzīvoja Izaks, un viņš nevarēja atrast mieru. Viņš nevarēja atrast mieru savā dzīvē. Un ņemot Rebeku, viņš veda viņu mātes teltī, ņēma viņas un iegūja mieru. Un iegūja sev sirds mieru. Un tā viņi dzīvoja. Bet Rebeka bija neauglīga. Un kaut kā tā interesanti, kad lasa iepriekš, arī Sāra bija neauglīga. Un vai tas bija kāds lāsts, vai tas bija pārbaudījums, tas neatklāja, to Bībele neatklāja.
bet bija tas, kad Rebeka bija neauglīga. Un Īzaks ņēma Rebekas kalponi, un viņai piedzima dēls Ismails. Un Rebeka to ļoti pārdzīvoja, neskatoties uz to, kad tā bija viņas kalpone, un tomēr viņa ļoti, ļoti pārdzīvoja, ka viņai nebija bērnu. Un viņa lūdza Dievu, un pagāja kāds laiks, un tad, kad Īzaks paņēma Rebeku, viņam bija 40 gadi. Un tad redzot Rebekas pārdzīvojumus, ka viņai nav bērnu, Īzaks ļoti no sirds lūdz Dievu. Un Rebeka palika stāvoklī, un viņa dzemdēja divus dēlus, dvīņus, Ēsavu un Jēkabu. Jā, paldies, paldies, Zigrīda. Un šobrīd mēs iesim kādā mazā muzikālā pauzē, lai jūs varētu mazliet šo stāstu pārstrādāt, un varbūt arī jums radīsies kāds jautājums, tad droši varat sūtīt uz tālruņa numuru 266-77-272. Bet tagad dziesma. Es esmu ziens, Dieva rokām sēts, viņa dārzā jau sen bija paredzēts. Viņa sapņu piepilnījumu vērts. Es esmu ziens, Dieva rokām sēts, stundā, viņa maigums tevi iztaisnē.
Dziesma, es esmu Ziets, draudzes pilsēta izpildījumā, un ar jums kopā raidījumā tēva meitas mēs Anī Palo, un man ciemos šodien ir Zigrīda Palo, un mēs runājam par divām Bībeles sievietēm, Rebeku un Rāheli. Un iepriekšējo šī raidījuma sadaļu mēs pabeidzām ar to, ka Rebekai un Īzakam piedzima divi dēli, Ēsavs un Jēkabs. Bet es vēlos mazliet atvainoties Zigrīdas vārdā. Īzakam nebija blakus sieva, un viņiem ar Rebeku bija tikai divi bērni, Ēsavs un Jēkabs. Un mums ir arī pienācis kāds jautājums, un es vēlos atgādināt, ka jūs droši drīkstat sūtīt savus jautājumus. Un jautājums ir, no kāda Bībeles tulkojuma jūs lasiet šo stāstu? Un šis stāsts netika lasīt, nu, protams, tas tika izlasīts Bībelē, bet šajā brīdī tas tika mazliet vairāk kā pārstāstīts no Bībeles, un tas tika pārstāstīts no 65. Gada Bībeles revidējuma, jā, tulkojuma. Jā, un tagad atgriezīsimies tieši pie šī Rebekas stāsta, un ir arī kādi jautājumi, ko es vēlos tieši Zigrīdai uzdot saistībā ar šo stāstu. Un klausoties arī šajā stāstā, man raisījās dažādi jautājumi tieši par to, ka Bībelē tiek īpaši, nevarētu teikt, izcelts, bet tas tiek uzrakstīts, tātad tas ir bijis svarīgi, un tur ir rakstīts. Šo stāstu var arī lasīt pirmajā Mozes grāmatā. Viņa bija ļoti skaista, izskata jaunava, un to neviens nebija aizticis. Un mans jautājums ir, vai bija viegli apzināties Rebekai, ka Dievs ir radījis viņu patiesi skaistu un iekārojamu? Es domāju, vai viņi apzinājās, vai viņi neapzinājās, ka viņi tik ļoti skaista, bet droši vien jau apzinājās, bet viņa arī bija ne tikai ārēji skaista, bet arī viņa bija ļoti dveseliski skaista, tīra jaunava, šķīsta jaunava, kas savu nevainību tātad sargāja, un gribēja dāvināt kā dāvanu savam vienīgajam izredzētajam vīram. Jā, un lai gan arī, tad, kad viņa satikās ar Īzaku, lai gan tur bija kādas problēmas tieši ar šo neauglības jautājumu, bet kopā viņi, manuprāt, izgāja tam brīnišķīgi cauri, ka viņi turējās kopā, ka Īzaks tomēr neaizgāja pie tām blakus sievām, bet viņš lūdzās no Dieva šo, tā varētu teikt, dāvanu šo brīnumu, ka viņam varētu būt bērni. Un jā, un kā tavuprāt, kādu slogu šī neauglība, ka viņa nevar dot dzīvību, radīt dzīvību, kādu slogu tas viņai uzlika? Es domāju, ka tas bija viņai ļoti smags slogs, jo visapkārt sievietēm bija bērnu, un viņai nebija, bet tā kā šo slogu viņai palīdzēja arī tātad nest Izaks sakarā to, ka viņš tik ļoti mīlēja Rebeku. Tad viņi bija kopā un viņi kopīgi lūdza Dievu pēc bērna. Un nevis tur bija tā kā vienam tikai vai otram jācīnās dēļ to, bet viņi bija abi divi kopā. Nu tā.
Jā, un es domāju, arī šajā procesā, saņemot šo ziņu, droši vien nebija tāda daktere, kas tev tur noteikti, tas auglīgi vai neauglīgi, bet kaut kādā ziņā jau viņi to saprata un arī uzzināja laikam ejot. Es domāju, arī šajā procesā Rebekai kādā ziņā atkārtojās šis sāras, ka viņai nebija šī pašcieņa pret sevi, ka viņa teica, nu, bet nu, es jau tev neko nevaru dot, nu, kam tad es tās vajadzīga. Un, jā, un tas ir diezgan bieži un izteikti arī mums sievietēm vēl aizvien pat šodien mūsdienās, ka mēs nevaram tikt kaut kādam posmam cauri vai pāri, un tad mēs sakam, jā, bet mēs jau neesam vajadzīgs. Un tad šajā brīdī mēs varam mācīties tieši no Rebekas, ka viņa palika ar Īzaku, viņa nepadevās, un viņa kopā lūdz Dievu vienkārši un gaidīja, līdz kamēr notiks brīnums. Jā, un kā arī pirmajā daļā tika mazliet pieminēts, Īzakam un Rebekai no šīs kopējās dzīves radās divi dēli, Esavs un Jēkabs. Un Esavs bija vairāk tāds tuvāks savam tēvam, tas ir Īzakam, jo, kā Bībelē rakstīts, viņš bija tā kā vecākais, un Jēkabs bija tas jaunākais, it kā pastarīts, mēs varētu teikt, kas bija vairāk tuvāks savai mammai Rebekai. Un arī Bībelē rakstīts par to, ka Esavs bija apņēmis jau kādas citas sievas, kas nebija no šīs izredzētās tautas, kas īsti, varētu pēc mūsdienu terminiem teikt, nepatika vecākiem. Un jā, un Jēkabam nebija. Un tad Rebeka teica, lai Jēkabs iet pie tēva un saņem šo svētību no tēva, ko tēvs grib dot kā nākamajam mantiniekam, lai viņš iet un lūdz šo svētību no tēva. Un Jēkabs negribēja to darīt, jo viņš nebija, kā varētu teikt, tas vecākais, kuram būtu jāsaņem šis mantojums svētība. Un viņš baidījās par to, ka tēvs varētu drīzāk viņu nolādēt, uzlikt kādu lāstu. Un tad Rebeka teica, ka viņa šo lāstu, ja tēvs uzliks šo lāstu, viņa šo lāstu uzņemsies uz sevi. Un, jā, ko tu vari piebilst par šo lielo mātes mīlestību? Jā, es domāju, ka tā bija tiešām ļoti liela mātes mīlestība, bet vai tas nenodarīja arī ļaunumu tam otram bērnam, pret kuru mātē nebija tik liela mīlestība. Un Rebeka gāja, varētu teikt tā, uz, nu, uz viszemiskāko lietu, ka viņa mācīja Jēkabam Īzaku piemānīt. Nu, es domāju, ka jūs šo stāstu arī esat lasījuši, kur kādā reizē, kad Īzaks nāca no medībām, jo viņš bija mednieks, nāca no medībām, un Jēkab mājās smaržoja pēc ēdiena, un viņš lūdza, un Jēkabs viņam teica, labi, es tev došu ēdienu, bet tu man savu pirmdzimtību. Un to visu dzirdot, to visu dzirdēja arī māte Rebeka, un viņa samācīja Jēkabu, un var teikt tā, pārģērba Jēkabu tādās ādās un drēbēs, kādas bija Esavam, un sūtīja pie tēva, lai viņš saņemtu šo tēva svētību. Un sākumā it kā tēvs tur, vai kā, kas tu esi, un izjautāja, un tomēr viņš sajuta šo smaržu un pieņēma to un svētīja Jēkabu. Un tātad Jēkabam bija šī, Jēkabs saņēma no sava tēva pirmdzimtības svētību.
Jā, un šajā brīdī arī, kad Jēkabs bija saņēmis šo pirmdzimtības svētību, Rebeka un Īzaks lika, vai varētu teikt, pat ļāva Jēkabam doties ceļā un meklēt sev sievu, kas būtu no šīs izradzētās tautas. Un tā viņš arī devās, un tā arī mēs dosimies kādā muzikālā pauzē. Thank you.
Ne par velti dziesmu draudzes pilsētu izpildījumā. Un raidījums Tēva meitas jau iet uz beigām. Un šodien ar jums kopā esmu Anija Palo, un man ciemos ir Zigrīda Palo. Un mēs mazliet vairāk arī runājam par divām sievietēm Bībelē. Atkārtojam, tā varētu teikt, iepriekšējā raidījumā sieviešu stāstus, mazliet tikai turpinot tos un papildinot. Un mēs šodien runājam par Rebeku un Rāheli. Rebeka Īzaka sieva, kas bija Ābrahamam un Sārai dēls. Un par Rāheli mēs arī šajā brīdī mazliet vairāk jums pastāstīsim, kas viņa tāda, no kurienes, ko ēd un ko dzer. Un jā, tad es došu vārdu Zigrītai mazliet vairāk arī pastāstīt par to, bet pirms tam es vēl vēlos tādu interesantu faktu pieminēt, ka ja Rebeku Ābrahama kalps sastapa pie Akas kā Ābrahama brāļa meitu, jā, tad Rāhele tika sastapta arī pie Akas, tikai šajā reizē Jēkabs gāja pie Lābana un vaicāja Lābanam, kas bija Rebekas brālis, kā, nevis Lābanam vaicāja, bet kādai sievietē vaicāja pie Akas, kā Lābanam klājas, un Lābans bija Rebekas brālis, un tad jau sākās Rāheles stāsts. Jā, tā interesanti. Gan Īzaka kalps gāja pie Akas, un šeit arī ir Rāhele tiek satikt pie Akas, jo Rāhele ganīja sava tēva lopus, un kaut gan tas, nu, varbūt, kad mūsu laikā tas būtu tā kā nedaudz nepierast, bet tā tas bija, un viņa veda savus lopus dzirdīt pie Akas. Akai bija liels akmens virsū, un ne tikai viņa, bet tur tātad tajā laikā visi veda savus lopus dzirdīt. Un arī pie Akas, tātad viņa sastapa Jēkabu, un Jēkabs ieraugot arī atkal Rahel, tāpat kā šis Īzaka kalps, ja, pievērsa Rahelai uzmanību. Un Rahel arī bija ļoti skaista, un viņa bija jaunākā ģimenē, un arī tāda luteklīta savā ģimenē. Viņa bija Lābana meita. Un pie šīs Akas viņa padzirdīja, kad Jēkabs noņēma šo akmeni, tad viņa padzirdīja savus lopus. Un Jēkabs izstāstīja, ka viņš ir radinieks, ka viņš ir Rāheles radinieks. Un Rāhela tātad viņu veda uz mājām, lai tur iepazīstinātu ar saviem vecākiem. Jā, un kā jau arī tu minēji, Rāhela bija luteklīte, bet interesants tāds fakts priekš mums, kas mēs tagad esam, ka Rāhelē bija jāgan lopi. Nu jā, mēs to nesaprotam. Mēs to nesaprotam. Nu, arī Bībelē tas nav rakstīts nekur. Kāpēc tas tā bija? Tā tas bija, un tā tas jāpieņem. Jā, un arī pierasts ir, ka Bībelē vienmēr vīrieši bija tie ganu, lopu gani, kas gāja un ganīšos lopus. Un tas tāds mazliet nepierasts fakts, bet Jēkabs sastapa Rāheli, kas izrādījās viņam sieva. Bet Rāhelē arī bija kāds interesants fakts, kas jau ir bijis divām iepriekšējām sievietēm, par kurām mēs runājam, ka viņa arī bija neauglīga. Kā Jēkabs ar šo cīnījās, ja tā varētu teikt? Nu, es nezinu, kā viņš cīnījās ar viņu, ar šo problēmu.
bet tad, kad viņš aizgāja pie Lābana, tas ir tātad pie Rahels tēva, viņu mājās, tad viņš piedāvājās, ka viņš kalpos viņam un par atalgojumu grib saņemt Rahelu kā sievu. Un viņa līga, kad viņš kalpos viņam 7 gadus. Un tad, kad bija 7 gadi pagājuši, pa šo laiku jau Jēkabs un Rahela bija viens otru ļoti iemīlējuši. Un tad, kad šie 7 gadi bija pagājuši, tad viņš prasīja Labanam, Rahels tēvam, lai viņam dod Rahelu pa sievu un lai atlaiž. Bet interesanti, kad Labans to nedarīja, un viņam bija jākalpo vēl. Un tad Jēkabs sarīkoja, ne Jēkabs, bet Labans sarīkoja dzīres, un Jēkabs varēja ņemt Rahelu pa savu sievu. Un tu jautāji, kā viņš tika ar šo neauglību galā. Rahelē bija vecākā māsa, Leā. Viņa nebija tik skaista. Varētu teikt, pat viņai bija kādas problēmas. Un tad, kad bija mēs teiktu, šīs kāzas, tad Jēkabam vajadzēja iet pie Rahels, bet Labans Rahels vietā Jēkabam nezinot iedeva Leā. Un viņš viņas ņēma, un Rahela palika Leā palika stāvoklī. Un Jēkabs par to ļoti pārdzīvoja, bet Labans teica, tā pie mums ir pieņemts, ka vecākais bērns ir jāizdod pirmais pie vīra, un tad tikai jaunākais. Un tad atkal viņš, Jēkabs, atkal kalpoja Labanam, un vēl pagāja 7 gadi. Un viņš tiešām ļoti godīgi kalpoja. Bet uzzinot to, kad Rahela neauglīga, Rahela, redzot, kad Leā dzemdēja Jēkabam bērnus, viņa palika, varētu teikt, greizsirdīgi uz Leā. Un tur radās, varētu teikt, tāds ģimenisks, nepilnīgi naids, bet tomēr, jo faktiski jau Rahela gribēja arī Jēkabu sev pa vīru. Un tad pienāca tas laiks, vēl šie 7 gadi, un Labans bija, es gribētu no mūsdienu skatījumā teikt, ka Labans bija viltīgs ar to, ka viņš negribēja savu meitu Rahelu atdot Jēkabam, bet gribēja, lai viņš tikai kalpotu viņam. Un tā arī Jēkabs darīja. Bet tad, kad bija nākošie 7 gadi pagājuši, tad Labanam nebija citas izejas. Viņam bija savs solījums jāpilda. Un kaut gan visā tajā laikā, kamēr bija tikai Leā tajā laikā tika no Rahels ļoti nicināta. Un tas arī Leā ļoti smagi viņa pārdzīvoja to. Un pirms Rahels dēliem ģimenē daudz dēlu dzima. Jā, un beidzot Labans piekāpās Jēkabam,
un deva arī Rahelu viņam par sievu. Jā, kā jau arī Zigrīda mazliet pieminēja, ka pirms tam jā, šajā ģimenē, Rāhels un Jākab ģimenē, bija daudz bērnu, tāpēc, ka arī kādā brīdī, kad Rāhels saprata to, ka viņa ir neauglīga un ka viņa īsti nevar pat būt bērni, viņa Jākabam bija iedeva savu kalponi, un no tās arī Jākabam dzima bērni, un pēc tam arī Lejā, varētu teikt, pat atrieptos savai māsai, iedeva savu kalponu arī Jākabam, un tad, jā, kopā šajā ģimenē 10 bērni, un viens no šiem 10 bērniem ir meitene, Dina, kas ir no Lejas, jā. Jā, paldies, Zigrīda, arī par šo stāstu, un kā jūs varat dzirdēt, klausīties, jā, tad pagāja ilgs laiks, kamēr vispār Rāhela varēja tikt pie Jākaba un kamēr Jākabs varēja tikt pie Rāhels. Un arī šajā posmā, kad Jākabs teica, labi, laid mani mājās, es esmu kalpojis savus noteiktos gadus, beidzot ir arī Rāhela pie manis, tad ejot prom arī no šīm mājām, Rāhela apgrēkojās un viņa paņēma tādus terafimus, jā, kas varētu būt pielīdzināmi kā tādiem maziem elgdieviņiem, kas lābenam mājās stāvēja. Jā, un tas arī kaut kādā ziņā bija tāds tā kā grēks pret Dievu, kad tiek paņemti šie elgdieviņi. Un mums ir arī kāds jautājums, vai 7 gadi ir tādi kā mūsdienās vai cits laika skaitlis? Nu, es domāju, ka to mēs nevaram pateikt, jo tas arī Bībelē nekur nav atklāts. Un mums jāpieņem ir tā, kā tur ir rakstīts, ka bija vieni 7 gadi, otri 7 gadi, un tiešām tas bija garš periods, un kuru Jākabs ļoti uzcītīgi kalpoja Labanam. Jā. Un Rāhelē arī bija šis stāsts, ka viņai bija 2 bērni tieši no Jākaba, jo tad Dievs apžālojās par Rāheli un viņš, kā rakstīts Bībelē, atvēra viņai klēpi, un viņai bija 2 bērni, Jāzeps un Benjamīns. Benjamīns bija jaunākais, un par Jāzepu ir arī rakstīts Bībelē, ka viņš bija tas bērns, kuru brāļi pārdeva verdzībā. Un man lasot arī šo stāstu un vēlreiz pārskatot radās tās jautājums, vai Rāhelē maz bija nojausma par to, kam viņas bērniem būs jāiet cauri kaut kādā ziņā arī šo brāļu greizsirdības dēļ, jo manuprāt viņa arī vienmēr zināja to, ka Rāhele atšķiras no citām mamām, nu, piemēram, kas viņiem bija, ka Rāhelē ir daudz lielāka šī saistība ar Jākabu, ja tā varētu izteikt. Un tad šīs greizsirdības arī viņa pārdeva šo brāli, bet viņa pat neapzinājās, ko Dievs ir paredzējis šim brālim. Un jā, lai gan arī Rāhela beigās apgrēkojās, ejot prom no mājām, tomēr Dievs svētīja arī viņas bērnus. Un šajā dienā, jā, laiks jau ir paskrējis ļoti ātri, un mums pat īsti vairs nesanāk laiks vēl kādiem īpašiem jautājumiem, bet tas, ko es noslēgumā vēlos pateikt, ir, ka Rebekai tika dots šis solījums no Dieva, ka vecākais būs jaunākā kalps. Un jā, un manuprāt, tas ir arī tāds ļoti spilgts apsolījums, kas Rebekai un kādā ziņā arī Izakam tika dots. Un Rāhelē iespējams nebija tāds apsolījums tieši precīzi no Dieva dots, bet jā, viņas dēli tika svētīti, viņas, varētu teikt, arī pat lielā ģimene tika svētīta. Un jā, no Rāheles mēs varam mācīties to, ka arī ja apsolījums nav uzreiz, nevajag sasteigt to un nevajag aizskriet laikam uz priekšu.
laikam pa priekšu, un Zigrīda vēlējās vēl kaut ko piebilst. Jā, es pirmkārt gribēju, es atvainojos, pirmkārt es gribēju vēl teikt to, kad tad, kad Jēkabs ar savām sievām un ar visu savu iedzīvi pārvācās uz citu vietu, tad Rahela bija otrreiz stāvoklī, un viņai tuvojās dzemdības, un šī vecmāte viņai jau iepriekš teica, ka tev būs otrs dēls, jo viņa pēc Jāzepa dzimšanas, pēc kāda laika vīram teica, es gribu vēl bērnu, es gribu otru dēlu. Un šeit arī tā vecmāte apstiprināja, ka tev būs otrs dēls. Bet vai viņa sagaidīja šo dēlu piedzimšanu vai ne, jo viņa dzemdībās vai tūlīt pēc dzemdībām viņa mira. Bet man ir viens tāds jautājums jums visiem klausītājiem, ne jautājums, bet tāds uzdevums. Varbūt, kad vairāk šīs nodaļas no 24. mūzes 24, sākot līdz tālākām nodaļām, lasot, varbūt, kad jūs varat apjaust to, kāpēc šeit paaudžu paaudzēs sievietes bija neauglīgas. Vai tas bija lāsts? Vai tā bija pārbauda? Varbūt tās, kad jūs to labāk atrastu Bībelē. Es līdz šim Bībelē to neesmu atradusi. Un mēģiniet varbūt jūs lasīt un pētīt rakstus. Varbūt, ka kaut ko jūs atrastu, kāpēc tas tā ir bijis. Jā, paldies, Zigrīda, un tiešām laiks mums vairāk nav, un paldies klausītāji, ka bijāt kopā ar mums, cerams, ka arī šos Rāhels un Rebekas stāstus mēs varējām jums mazliet vairāk arī tā paspilgtināt, jūs iepazīstināt ar tiem vairāk, un šodien ar jums kopā biju es, Anī Palo, un mans iemos bija Zigrīda Palo, un nākamajā reizē jau mēs runāsim par Mozu un par to solījumu, kas tika dots sievietēm, kas bija ap Mozu. Bet šajā reizē mēs sakam uz redzēšanos un lai arī jauka klausīšanās turpmāk. Svētīgi sirds šķīstie, jo tie Dievu redzēs. Mateja 5:8. Piekdienās, pulksten 17:00, radio raidījums Tēva Meitas.